Valmieras teātra ēkas rekonstrukcija sākās jau pagājušajā gadā, taču dažādu apstākļu un strīdu dēļ šis process sākotnēji nevedās tā, kā bija cerēts. Tāpēc Valmieras teātra kolektīvs vēstījuma nākamajām paaudzēm rekonstruējamās ēkas pamatos guldīja šodien. Sanākušie aktieri, kuri bijuši klāt ēkas pamatakmens iemūrēšanā 1987. Gadā, sākotnēji centās atcerēties, kur toreiz iemūrējuši vēstījumu. Mēs strīdamies, mēs nevaram atcerēties. Mums liekas, vai tur, vai tur. Vai pa labi, vai pa kreisi. Neviens neatcerēja. Diemžēl tagad visu to roku... Bet varbūt viņu atrakst. Nē, viņu neatrada. Viņu nav iespējams atrakt. Nē, viņu nav iespējams atrakt. Tur vēl cementi. Nu, viņa taču ir pamatā. Tad viņa... Cementēja pa virsu. Tad uz viņu visa ēka stāv, visa tā lielā skatu. Tad viņi var atrast tikai tad, kad atnāca kad... 2000 gadiem un nojauks jā, visu to. Jā, jā, tad būvēs pa jaunu atkal, tad atradīs. Jā. Šoreiz teātra kolektīvs bija sarūpējis ļoti bagātīgu saturu, ko ievietot vēstījumu kapsulā. Tajā ieguli šobrīd aktuālo izrāžu programmiņas, pāris biļetes uz izrādēm, kolektīvu fotogrāfija, izdruka no šīs dienas ziņu portāla, kā arī avīze, loterijas biļete un pat Rīgas melnais balzāms. Wow! Milimetru milimetrā! Ir? Sali! No ārā jau nedabūs, tas skaidrs! Tas ir skaidrs, ārā nedabūs! Tiekšā! Pašlaik celtniecības darbus teātrī veic Sijā Aimasa. Tiesa gan ar viņiem noslēgts būvdarba līgums uz 6 mēnešiem. Uzņēmumam jāveic pamatu stiprināšana un jāizbūvē visas ēkas pamata nesošās konstrukcijas. Bet nākamajā nedēļā valstsniekus temē īpašumi atvērs 3. Būvniecības kārtā iesniegto pretendentu pieteikumus. Šos darbus plānot sākt vasarā un tie galvenokārt saistīti ar iekšdarbiem un komunikāciju izbūvi, taiskaitā apkuri. Elektrība, kanalizācija, ūdens, viss, ir viss iekštelpas, kas ir jāsagulē. Tā šie tikai aiztais ciet. Nu, protams, redzēs arī Sijāimas ir pieteikušies, tad skatīsimies, kā būs. Un skaidrs, ka tad, kad būvē, tad būvē arī iepriekšēji būvnieki. Kad būvē, tad viņi būvē. Tad, kad sākās ņemšanās, tad tas viss apstājās. Bet šobrīd mēs varam teikt viss tikai to labāk, un mēs esam priecīgi, ka tā ir noticis, ka ir valmierieši, kuriem tas interesē. Taču pašlaik teātra vajadzībām kalpo kādreizējā Valmieras pilsētas katlumāja. Ja mums nebūtu kurtuve, mēs dzīvo tikai no izbraukumiem un apaļās zāles, un tā, tas tāds, nu, kā sanāk, jo arī apaļā zālē tika, un tā kā tā jumts ir riktīgi, nu, tur ir atkarīgs no tā, vai sniegs vai lietas, un būvnieks, protams, cenšās tīri sniegu un darba tāpat ar paneļiem nāk iekšā ūdens, un jebkurā brīdī viss var atkal aplūst. Un skaidrs, ka ir mierīgāk, tāpēc, ka ir kurtuvi, tāpēc, ka radošais process notiek, mums ir brīnišķīgs izrādes skatītāji nāk. Teātra kolektīvs cer, ka atjaunotajā Valmieras teātra ēkā izdosies atgriezties nākamgad. Kā uzsvēra aktieris Rihards Rudāks, atceroties, cik ilgus gadus noritēja teātra ēkas celtniecība, kurai toreiz teju vai neredzēja galu, ir cerība, ka šoreiz būvnieki teātru uzbūvēs pamatīgi un līdz galam. Tāpēc mēs celtniecību turpinām! Tāpēc mēs turpinām! Hurā! Līdz uzvarai! Līdz uzvarai! Lauri Jansone, Mārtiņš Jākabsons, RTV.